Re! Viss ēters ir te! Par jauno vīrusu paveidu šorīt vairāk jautāsim Latvijas biomedicīnas pētījumu un studiju centra zinātniskās padomes priekšsēdētājam Jānim Kloviņam. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jā, ja mēs runājam par jauno Dienvidāfrikas vīrusa paveidu vārdā Omikrons, nu skaidrs, ka pētījumi ir tikai agrīnā stadijā un to arī atzīst zinātnieki šobrīd, bet kā jūs skaidrotu, kas pat labam par to jauno vīrusu mums vīrusa paveidu ir zināms, kā jūs no savu redzesloku to redz? Nu, protams, te jāmin, ka divas tās nopietnākās lietas, kas tiešām ir, kas likušas satraukties visiem, pirmkārt ir tā straujā izplatība Dienvidāfrikā, kas, protams, līdzīga izplatība ir bijis novērota arī ar citiem vīrusu variantiem, kas pēc tam nav izrādījušies tik bīstami. Bet šeit vēl papildus nāk tas fakts, kad tiešām vīrusā ir atklāts neticami liels skaits ar mutācijām, kuras atkal ir koncentrējušās šajā tā saucamajā pīķa proteīnā, kas arī ir tas, kas atbild par iekļūšanu šūnā un izvairīšanos bieži vien no imunitātes. Droši vien viens no galvenajiem jautājumiem, kas cilvēkiem ir par to, nu kā vispār izskaidrot to, ka tas vīrus tik ārkārtīgi mutē un ka atkal ir jauni varianti, kas izplatās tālāk, un kā tas viss vispār var beigties? Vai tas var beigties? Varbūt mums būs cits vīrus, bet kaut kad tie Covid paveidi beigsies vai tā nenotiks? Nē, nu, tas jau nereiz vien ir minēts, kad vīrus mainīsies neatkarīgi no tā, ja viņš paliks dzīvot, viņš turpinās mainīties. Viņam nav pat iespējams apstāties, tāpēc ka tas ir dabisks process. Un jautājums ir patiesībā par to, kāds spiediens tiek uzlikts uz šo vīrusu. Un, protams, ja mēs ierobežojam vīrusu izplatību ar visdažādākajām metodēm, tad vīrus arī cenšas atrast tās dažādos variantiņus, lai no tā viss izvairītos. Jā. Bet kas tad ir tas, kas, piemēram, ja mēs runājam par šo jauno vīrusu paveidu, kas ir tas, kas tam ļautu iedzīvoties sabiedrībā, un kas ir tas, kas neļautu tam iedzīvoties, un mēs varētu to ierobežot? Nu, pašlaik pāragri tiešām teikt kaut ko konkrētu. Arī tas, ka tur ir ļoti daudz mutāciju, vēl neko nenozīmē, kamēr mums nav iegūti skaidri dati. Un es domāju, ka tie pirmie dati noteikti atnāks no pētījumiem laboratorijās, kuries es pārliecināts jau tagad daudzās valstīs tiek veikti, lai noskaidrotu, vai tie cilvēki, kuri ir vai nu vakcinēti vai saslimuši pirms tam ar SARS-CoV-2 vīrusu, spēja neutralizēt šo jauno vīrusu variantu. Tie būs, es domāju, visātrākie dati, kas arī visvairāk tad liecinās par to, kā šīs jaunās mutācijas miedarbojas ar cilvēka imunsistēmu. Protams, šobrīd, kad tās ziņas ir parādījušās, tur ir redzams arī jākasaka ļoti iespējams, ka šīs vakcīnas nebūs tik efektīvas pret šo jauno variantu, kas, protams, atkal ir laba augstnē vakcīnu pretiniekiem teikt, jā, nu tad mēs jau redz teicām, ka nav jāgas vakcinēties. Kas būtu tieši šajā kontekstā tie jūsu vārdi, kāpēc cilvēkiem joprojām un arvien vairāk vajag vakcinēties? Pirmkārt, tā pieredze, kas mums ir bijusi ar iepriekšējiem dažādiem vīrusu variantiem. Un pavisam nesen pat ir iznākusi publikācija, kas tiešām ļoti labi parāda, ka lai arī šie dažādie vīrusa varianti tiešām varbūt nedaudz vājāk vai spēj izvairīties no šīs vai no vakcinācijas vai pārslimošanas radītās imūnās atbildes, tomēr visā visumā tā aizsardzība ir ļoti laba. Ir īpaši, ja mēs viņu attiecinām uz smagu saslimšanu. Un es domāju, tieši otrādi, kad šādi jauna varianta parādīšanās vēl vairāk cilvēkiem vajadzētu likt domāt par savu veselību un skriet vakcinēties, lai aizsargātu sevi, jo kā tas ir redzams, kaut vai to pašu delta variantu, tas strādā. Ja Omikrons izrādīsies lipīgāks vīrusu paveids par delta variantu, tad cenāk, ka tas līdzīgi kā delta pārņem iepriekšējo. Pareizi saprotu? Ja. Tas tā būs, jo mēs pagaidām vēl to nezinām. To tiešām nevar pateikt parasti tikai no mutācijām. Tas atnāk no reālās dzīves datiem. Tad, protams, jā, tāds notiks, kā mēs to esam piedzīvojuši gan ar alfa variantu, gan ar delta variantu. Tad visticamākais viņš tiešām atnāks. Arī vai tur varbūt arī dažādāki vai citādāki saslimšanas simptomi, piemēram? Protams, tas nav izslēgts. Ir jau pat pavīdējušas ziņas, ka iespējams, ka viņš pat ir nedaudz vājāks, lai gan no otras puses tieši otrādi tie pirmie
PCR dati, jeb šie testēšanas dati liecina, ka viņš ir lielākās koncentrācijās sastopams cilvēku organismā, bet par to visu vēl spekulēt ir pāragri, ir jāgaida tiešām vairāk rezultātu. Mm-hmm. Šādu jaunu paveidu gadījumā, nu cik mēram ir nepieciešams laiks izpētīt tos, nu lai būtu tās atbildes uz galvenajiem jautājumiem gan par to lipīgumu, gan par vakcīnu efektivitāti, nu kā jūs teiktu, kurš būs tas brīdis, kad mēs jau skaidri varēsim par to pateikt? Diezgan riskanti kaut ko solīt pārāk ātri, bet kā jau es teicu, es domāju, pirmie rezultāti par spēju neutralizēt šo vīrusu, kas nāktu no laboratorijas, varētu būt jau diezgan ātri, es pat paredzu, ka varbūt šajā nedēļā, kamēr epidemioloģiskie dati, protams, pirmkārt varētu nākt no tās pašas Dienvidāfrikas, kur ir jāiegūst papildus informācija, bet lai mēs iegūtu līdzīgas datus no citām valstīm, tur, es domāju, ir jāgaida nedēļas vai pat mēnesi. Nerunājot par jauno vīrusu paveidu, kas vispār ir tas, pie kā šobrīd strādā biomedicīnas pētījuma centrs, pie kādiem pētījumiem, kas tiek atklāts, nu, kas ir tie virzieni, ko jūs iezīmētu? Protams, mēs turpinām strādāt pie vīrusa, tāpat monitorējot arī šo vīrusa izplatību Latvijā, bet, protams, arī pie citiem aspektiem, ja tas saistīts ar Covidu, jo pašlaik tiešām viens no tiem uzsvariem tiek likts uz pēc Covid sindroma, jeb šo garo saslimšanu, kur mums ir pavisam jauns projekts sākts un kurā mēs mēģināsim noskaidrot tiešām, kā var noteikt pēc iespējas ātrāk šos riskus cilvēkiem saslimt un kādas vispār ir veselības konsekvences saistībā ar šo. Vai tur jau kaut kas ir iezīmējies vai vēl tie pētījumi garo Covid? Nē, pagaidām mēs vēl tikai sākam un patiesībā ir ļoti daudz vēl rezultāti, kas tiek apstrādāti vēl no iepriekšējiem Covid pētījumiem. Jā, vēl par šo vīrusu variantu runājot, skaidrs, ka Eiropā arī tas jau ir ieceļojis droši vien laika jautājums, kad arī Latviju tas skaras. Kā jūs teiktu, ja tiks pie mums konstatēts, nezinu, pirmais vai pirmie daži gadījumi, kas ir tie rīcības modeļi, kas ir nepieciešami, nu, lai pēc iespējas mazāk tas šeit izplatītos vai pēc iespējas ārāk mēs viņu izskaustu? Nu, par kādiem soļiem ir jādomā? Varbūt gan preventīvi, gan tad, kad viņš jau te būs? Jā. Nu, pirmkārt, ja viņš tiešām ir lipīgāks, laikam ir skaidrs, ka neviena valsts no viņa neizvairīsies, bet tas, uz ko vajadzētu orientēties, ir iegūt laiku, jo iegūstot laiku, ja mums šis vīrus tomēr gan atnāk vēlāk, gan mēs arī cenšamies viņu ierobežot pēc iespējas vairāk, tomēr mums ir šis laiks, lai iegūtu informāciju no citiem pētījumiem un zinātu, ar ko mums vispār ir darīšana un būt gatavākiem. Un protams, ka tas ir līdzīgi kā arī ar citiem vīrusu variantiem tajā pašā sākumā, kad viņi vēl nav plaši izplatījušies, ir iespējams censties tomēr ierobežot to izplatību, veikt tā saucamo kontaktu, teiksim, analīzi un patiesībā cilvēki uzzinot, ka viņiem ir variants kaut kāds bīstamāks, tomēr paši arī cenšas varbūt mazāk vai vairāk ievērot šo te drošību. Tā ka tie visi ir pasākumi kopu, kas kā parasti ir jāveic arī šādos gadījumos. Nu, ko mēs noteikti ceram, ka šis vīrus nebūs, neizrādīsies lipīgāks. Paldies jums par šorīt sarunu, lai jums veiksmīgs dienas turpinājums. Paldies. Labu. Šorīt mēs sarunājāmies ar Latvijas biomedicīnas pētījumu un studiju centra zinātniskās padomas priekšsēdētāju Jāni.